Valsts kontrolieris Edgars Korčagins norādīja uz revīziju par iedzīvotāju līdzdalību pašvaldību darbā, kas spilgti apliecinot sadarbības trūkuma sekas. Efektīvu dialogu neesamību starp pašvaldību un tās iedzīvotājiem viņš salīdzināja ar slimību, kur rada gan tūlītais simptomus, gan atstāja nelabvēlīgas sekas visam organismam ilgtermiņā. Revīzijā pārliecinājāmies, ka daudzviet pašvaldību labi iecerētā, dārgi izmaksājusi, bet bez mērķa grupas pilnvērtīgas iesaistas radītā infrastruktūra izrādās iedzīvotājiem nepiemērot. Šādi piemēri, kā arī gadījumi, kad iedzīvotāji viņiem svarīgu lēmumu pieņemšanā netiek iesaistīti, kad ar iedzīvotājiem izrunāta lēmuma pēcāk tiek mainīta, kad iedzīvotājiem netiek sniegta atgriezeniskā saite par viņu sniegtajiem priekšlikumiem, var radīt iedzīvotājos sajūtu par varas atrautību un nopietni iedragāt uzticību valsts pārvaldē kopumā. Vairums deputāti atzinīgi izteicās par valsts kontroles paveikto. No tribīnes izskanēja aicinājumu valsts kontrolei nākotnē pievērsties lielajiem projektiem. Piemēram, tik skaidrībā, kādēļ tik ļoti pieaugušas Rail Baltica izmaksas. Tie varētu būt kaut kādi arī tādi, nu, kaut kādi lielie valstiski nozīmīgie projekti, kas nekust uz vietas un arī kaut kādā veidā būtu tur, nu, kaut vai šīs te valsts kontrolas redzīgās, saprotošās acis, lai tur ir iekšā un es pieļauju, ka daudz procesu te varbūt ātrāk izkustētos no tā sastinguma punkta. Atsevišķi deputāti aicināja rūpīgāk vērtīt arī to, kādiem mērķiem tiek tērēti budžeta līdzekļi. Pētījumā tiek tērēti nepilna trešdaļa miljonu, lai mērītu šo te Bolt un Volt kurjeru labbūtību un viņu pieredzi šeit Latvijā. Šādi pētījumi neatbilst mērķim pēc būtības, un es saskatīju šeit zināmas izšķērdības pazīmes. Korčagins valsts kontrolieru amatā tika apstiprināts pirms nepilna pusgada, un šī bija viņa pirmā atskaite no Saeimas tribīnes. Madara Līcietā, Lavs Peršovics, Latvijas televīzija.